Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā mākoņi ir vairāk un vietām Kurzemē arī līst. Valdošais mērens dienvidrietumu vējš. Dienas laikā vējš iegriezīsies no ziemeļa rietumiem un diena ir gaidāma visai vēsa turklāt. Dienas gaitā daudz vietu ir gaidāms arī lietus. Valsts vidienē, kā arī Kurzemē un vietām Vidzemē, dienā iespējams arī pērko negaiss un brīžiem tātad līst stipri un intensīvi. Valdošais būs ziemeļa rietumu vējš, kas pastiprināsies brāzmās līdz 10-13 metriem sekundē. Šodien dienas laikā gaisa temperatūra no plus 18 līdz plus 20 grādiem. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, gaisa temperatūra plus 13. Diena lielākoties būs mākoņaina, vien brīžiem debesis skaidrosies un arī Rīgā. Ik pa laikam ir gaidāmas lietus pēcpusdienā un vakarpusē iespējams arī pērko negaiss. Dienā gaisa temperatūra tikai līdz plus 16.